Mani sauc Juris Brūklis, esmu ortoklīnikas traumatologs ortopēds, pēdu ķirurgs, un šodien mēs parunāsim par tādu interesantu tēmu kā baskāja apavi, proti, kā mēs šādas apavas varam pielietot ikdienā un sportojot, lai mūsu pēdas būtu pēc iespējas veselākas. Parastajos, jeb mūsu pierastajos apavos lielākoties pirksti tiek saspiesti vairāk vai mazāk ķīlī. Proti, īkšķis tiek spiests uz pārējo pirkstu pusi, un mazais pirksts tiek virzīts uz pārējo mazo pirkstu pusi. Bieži vien pacients saka, jā, bet man te ir pietiekami daudz vietas tā saucamajam kauliņam, jo tā ir visbiežākā problēma, ar kuru nāk pie manis uz pieņemšanu pacienti, saucamo hallux valgus deformāciju. Bet ja mēs skatāmies šajā te vietā, kur kauliņam pēdiņās ir vieta, tad bieži vien purngals ir spicāks un īkšķis tiek spiests uz citiem pirkstiem. Otra negatīvā lieta manā skatījumā parastiem apaviem ir tas, ka ja zole ir biezāka par šādu, tad pēda nespēja vērpties, kā tam būtu normāli jānotiek gaitas laikā. Un otram kārtām mazāk piedalās mazie pēdas muskuļi, kuri stabilizē un spiež pirkstus pie zemes. Un tas ir iemesls, kāpēc veidojās āmurveida pirksti, kāpēc veidojās sāpes pēdas metatarsālajā, jeb šeit spilventiņa daļā. Vēl viena negatīva lieta biezām zolēm un atceltam, ja paaugstinātam papēdim ir tas, ka cilvēkam uzreiz ir iespēja staigāt garākiem, ātrākiem soļiem. No vienas puses šķiet, tā taču ir labāk, bet no otras puses cilvēks sperot garāku soli neizbēgami vairāk piezemējās uz papēdi, un šajā brīdī pirmām kārtām ir trieciens papēdim, otram kārtām ejot ātri ar gariem soļiem, pārnesot svaru un ejot tālāk uz priekšu, veidojās liels nospriegojums aizmugurēji muskuļu ķēdei, un tā kā mēs cilvēki pārāk daudz sēžam, ļoti lielai daļai cilvēku izmeklējot, es konstatēju saīsinātu, jeb savilktu ikra muskuli. Un saīsināts ikra muskulis ātras gaitas laikā mums spiež ātrāk un vairāk svaru pārnest uz pēdas priekšējo daļu. Tādā veidā veicinot sāpes šajā te pēdas, jeb apakšējā daļā. Baskāja apavos jāizpildās būt 3 galveniem kritērijiem. Tie ir apavi ar platu purngala daļu, kur katram pirkstam, sevišķi īkšķim, būtu sava vieta, pirksti netikt saspiesti kopā. Otrs nosacījums ir pēc iespējas plānāka zole, lai staigājot piedalītos visas pēdas daļas, tās spētu kustēties, pēc iespējas labāk darbotos muskuļi, tāpēc zolē jābūt pēc iespējas plānākai. Un trešais nosacījums ir pēc iespējas mazāks kritums no papēža uz purngalu. Proti, papēdis, lai būtu pēc iespējas vienā līmenī ar visu pēdu, nevis atcelt uz augšu, kā tas ir parastos apavos. Ja mēs staigājam baskāja apavos, pareizi to darot, cilvēks spēr īsāku soli, piezemējās uz pilnu pēdu. Protams, pirmais vienmēr būs papēdis ejot, bet mēs piezemējamies uz papēdi, tad svars pāriet uz pēdas ārmalu un atspērienu brīdī tiek vairāk darbināti pirksti, proti pirksti nosacīti stabilizējās un spiežās pie zemes, un tādā veidā mēs iegūstam papildus atspērīgumu. Es pats pie baskāja apaviem nonācu pilnīgi netīšām, man ilgstoši bija pašam pēdas problēma ar sāpēm, tad šajā te pleznas daļā priekšējā, un papēžu sāpes, kuras es nevarēju īsti izskaidrot, attiecīgi nevarēju īsti arī izārstēt. Un uzsākot skriešanu, tīri treniņam intereses pēc, saucamajos baskāja apavos, es nonācu pie tā, ka man ir parādīsies padziļināta interese, un es izvēlējos baskāja apavus arī ikdienai staigāšanai. Piemēram, es baskāja apavos jau skrienu 2 gadus, un pagājušā gadā es noskrēju Rīgas maratonu. Tad tas ir iespējams. Protams, tas nenotiek tā lēcienveidīgi, no nekā uz baskāja apaviem skriešanas laikā, bet pakāpeniski veidojot un stiprinot pēdu un trenējot muskultūru un trenējot skriešanas tehniku, mēs varam līdz tam nonākt. Kur ļoti es iesaku šādus te apavus, un man personīgā pieredze to rāda, ir sporta zālē. Šādas apavus uzvelkot, ir sajūta praktiski kā basām kājām, kas man dod papildus stabilitāti un drošību sporta zālē. Baskāja apavus var uztvert kā tādu vienu no apavu veidiem, lai padarītu dzīvi interesantāku, varbūt lai dažādotu staigāšanu, treniņus
Un, protams, galvenokārt uztver to kā tādu profilaksi, lai šīs problēmas tālāk neattīstītos.